sniegs, migla. Cerams, ka tiksim laukā. Ko tu teici? Ko tu teici? Pašā sākumā? Nē, tikko. Mē. Nu, es dziedu līdzi, ko man citu darīt. Kaut ko tas jāatbild tām aitām, ja viņš tā mums uzrunā. Nu, kā domā, mēs šeit izbraukt? Šeit? Jā. To mašīnu noteikti varētu izbraukt. Ko es gribēju teikt, pirms gadu šeit, nē, pirms 4 gadiem, 2009. Gadā, nebija sniega nemaz. Varēja atrast dažus ledus gabaliņus zem ciņiem tikai purvā. Tagad liekas, ka mēs ejam februāru vidū, vai ne? Jā, tā ir. Silts ceļš patīk. Kā šitās mājas sauca? Saules. Šitām vajadzētu būt mājām saules, jā. Tā, es domāju, ka tās ir vienīgās, kas šeit arī ir. Skaistā vietā, kad cik. Jā, pamestas. Nu, nevar zināt, varbūt pa ziemu nedzīvo. Vasarā kā ziemu. Tagad sanāk, jāiet ir uz turienu, jā. Nu redzi ko, ko mēs bez GPS darīt, ko Rīgas tur. Tad ir tāds tos šmigliņi atkal. Kā pie telefona, ja esam nomaldīs, mēs varēsim sazvanīties, ne? Ui! Ko pāri telim? Kad vai sniega? Sniega cilvēks staigājas. Redzi, kādas milzīgas pēdas. Nu gan būs sūdi. Ko viņš te visu izārdījums, ja redzi? Nedaudz skopīgi, ne? Wow. Ar takām. Pats tas skaistās rindās tie koki ir sastādīti. Pamanīju. Te vispār tāda spocīga sajūta ienākot. Vai ne? Aha. Īstam, tādi koridori. Super vienkārši. Tā kā labirints mēs apmaldīsimies. Tā jau laikam tie ir domāts. Gadījām, mēs kādu arī satiksim šeit. Viņš ir virs jūras līmeņa šī vieta. Es kaut otrā pusē staigā, redzi ar to krastu? Lielas. Pieiesim tuvāk, savādāk nevar redzēt. Pielavamies. Palaid mani pa priekšu, lai es varu nofilmēt. Droši arī, tie jau koki ir apkārt.
priedītai, priedītai. Lai tās priedītas paslēpsies. Lai viņas neredz. Iet vēl pa labu. Mēģinam. Varbūt tu varētu pāriet pāri ezeram. Iesim gan malī. Aizlidāju. Ilgi turējāt. Līdz malām iekrit. Pilnīgi līdz malām, bet nepiesnē jau. Paveicās. Kaut kā tev jātiek, tas citādāk pāri. No tā cīnīšana būtu nespār. Neticās, ka es esmu pie tā paša ezera. Tajā galā kaut kur, tur man bija doma, ka mēs varētu nobāzēties. Tur būs ko dedzināt arī. Ātri ziema pagāja, ne mēs sākām ziema ar pārgājienu un beidzām. Pilsēt
pamatnieki tomēr māk iekurt uguni arī, vai ne? Sasaucās ar tām, kas tur ir. Kur viņas palika? Ir uz ledes, vai? Āreku. Gribu pastīties? Šausmīgi skaistas. Izdevās pievilkt? Mhm. Skaļi arī droši vien labus ierakstīt. Šausmīgi rīklis viņām, ne? Baigi sasaucās. Ceļam uz Rīgu mums divi stārķi ceļā. Labs, ne? Kas mums pa mēnesi ir, Mārko? Nepateiks? Šķiet 13. aprīlis. Es domāju, šitie džeki ir kaut ko sajaukuši, man liekas. Viņiem bija atgriežās tikai jūnijā. Jā, sniega daudz un stārķi, jo. Un kur viņi tagad dabūs vardus, ko gribētu uznāt? Vardus vēl iesilušas ir ledu pagaidām. Būs jākaļ ārā. Bet es,